Priecājos jūs redzēt šajā pirmssvētku drudžainajā laikā, kad mēs varam satikties uz mūsu kārtējo meditācijas vakaru. Un kāds pārsteigums šajā vakarā es vēlētos parunāt tieši vēlreiz no kādiem citiem skatu punktiem par pašu meditāciju, ko tā nozīmē, ka pēc tā mums ir svarīga, jo kā jūs esat pamanījuši, šajā sezonā mēs esam runājuši, un mani kolēģi ir runājuši par daudzām citām tēmām, kas arī, protams, ir interesantas un svarīgas. Aizvadītajās pāris reizēs, kad mēs ar jums tikāmies, vismaz daļa no jums, kas bijāt šajās reizēs klāt, mēs runājām par to, kas tad ir specifiski kristīgs šajā meditācijā, kuru mēs šeit praktizējam un kopīgi mācamies un apgūstam. Un, protams, es to visu šovakar neatkārtošu. To ir iespējams arī noklausīties internetā un vēlreiz visu to pārdomāt. Bet, kā es jums arī to solīju, šajā reizē tātad es gribētu apstāties pie tā, ka vēlreiz mums atgādināt un vēlreiz pievērst uzmanību dažiem ļoti konkrētiem, ļoti arī praktiskiem, taiskaitā aspektiem, kas saistās ar šo te garīgo ceļu, kuru mēs pazīstam žem nosaukumu meditāciju. Un tā mazliet kopsavēlkot to, ko mēs arī iepriekšējās reizēs runājām, es gribētu dažas lietas tātad akcentēt. Tā pirmā lieta ir tā, ka meditācija kristīgajā izpratnē nenodarbojas ar to, ka mēs mēģinām tagad kaut kādā īpašā veidā savu dvēseli, savu psihi, savu apziņu izmainīt. No tādā nozīmē, kā mēs to kādreiz dzirdam, ka mūsu mērķis ir nojaukt robežas starp mani un apkārtējo pasauli, nojaukt kādas ilūzijas, kas manī ir. Un, protams, kaut kādā aspektā tā ir liela taisnība, ka tad, kad mēs meditējam, mēs vēlamies nonākt, kā kristīgajā literatūrā bieži tas tiek sacīts, pie sava patiesā es. Bet ļoti daudzos gadījumos cilvēki, manuprāt, pārprot šos jēdzienus patiesais es un ilūziju un atbrīvošanās no ilūzijām. Jo, kā es to mēģināju jums iepriekšējās reizēs pateikt, mēs nenodarbojamies vēlreiz šeit ar to, ka mūsu apziņai būtu vajadzīgs sasniegt kaut kādus īpašus, negaidītus, mistiskus, mīklainus apziņas stāvokļus. Pasaulē ir ļoti daudz garīgās tradīcijas, kas šo mēģina darīt. Jūs varat īpašus apziņas stāvokļus panākt ļoti dažādos veidos, sākot ar to, ka jūs elpojat īpatnējās formās, beidzot ar to, ka jūs paņemat kaut ko zem mēles. Tur visur būs ļoti daudz īpatnēja apziņas stāvokļu, kuros varēs visu mūžu veltīt, lai mēģinātu viņus atšķetināt. Kristietība nevēlas nonākt, novest mūs kaut kādā īpaša apziņas stāvoklī tā, it kā manas komunikācija ar Dievu būtu iespējama tikai tad, kad mana psihe traumēta, respektīvi, kad es ilgstoši neesmu gulējis vai ilgstoši esmu kaut ko dīvaini darījis, mani psihes spēki ir novājināti un tad, nu, beidzot, dievišķā pasaule man atklājas. Bet īstenībā, tad, kad mēs runājam par šo kristīgās meditācijas ceļu, mēs tiešām runājam par zināmām ilūzijām un viņu graušanu, bet nevis tajā nozīmē, ka es tagad savu psihi tur mēģinu kaut kā mākslīgi pārslēgt vai atslēgt. Bet tad, kad jūs lasat šo terminu, mans patiesais es, ja jūs esat normāli cilvēki un normāli lasat tos avotus, kas jums latviešu valodā ir pieejams, jūs visticamāk mēģināt dzirdēt to, kā arī kaut ko tādu, nu, man jāatklāj mans patiesais es, vai ne? Un tad tā sajūta, ka tas mans patiesais es kaut kur šeit ir, un žēl, ka es viņu nevaru dabūt rokā, bet tas droši vien ir pilnīgi savādāks nekā tas mans es, ar ko es esmu pieredzis dzīvot. Bet, mīļie draugi, tas vārds ir daudz tiešāk jāsaprot, nekā varbūt jūs domājat. Mans patiesais es ir mans patiesais es. Mans patiesais es ir tas, ka es mācos atbrīvoties no visāda veida ilūzijām un iedomām, tai skaitā par savu garīgumu. Tā ir skaitā par to, ka tas, ka es tagad dzirdu eņģeļus, ka tā nav slimība, bet ka tā ir izredzētība un tam līdzīgi. Es mācos atbrīvoties no veselas virknes kaut kādu tādu, nu, pieņēmumu par sevi un tā vietā mācos atklāt, kas es īstenībā esmu.
Un ja pirmajā brīdī jums liekas vaidieniņ, nu tas jau nu galīgi, tad es tur nezinu, ko atklāšu un nekas tur tāds labs nebūs, tad es gribu jūs mierināt, ka jūs patiesībā esat daudz labāki, nekā jūs varat izfantazēt, ko jūs gribētu no sevis izveidot. Jā. Un tas ir tas lielais atklājums, ka tas mans patiesais esi kaut kas ļoti labs, ļoti dziļš, pie tā mēs vēl nāksim. Bet tātad tas, par ko mēs runājam meditācijas laikā, ir par to, kā mums nonākt pie dziļākas un godīgākas izpratnes par sevi, nevis pie ilūzijām, nevis pie tā, ka es sapņoju par savu dzīvi, kas es esmu un kas es varētu būt, bet ka es mācos ieraudzīt savu patieso vietu šajā pasaulē, savas īstās iespējas un atkal kāds pārsteigums mācos ar šīm patiesajām, iespējām un šo patieso dzīvi nu, sadzīvot. Es mācos to pieņemt, es mācos tieši tajā dzīvē, kas man ir dota, tad arī būt viens pilnvērtīgs nobriedis, eventuāli patiesas cilvēks. Un par to es arī jums stāstīju pagājušajā reizē, kad es pieskāros šiem baznīcā bieži lietotajiem un atkal mūsdienu cilvēkam grūti saprotajiem jēdzieniem bauslību un evaņģēlijas, un runāja par to, kāpēc tas ir ļoti atbrīvojoši uzskatīt sevi par grēcinieku, kāpēc tas ir ļoti atbrīvojoši dzirdēt to, ka mēs esam sauja zemes, kas nesam sevi Dieva dvašu. Jo tieši tad, kad mēs saprotam, ka mēs neesam pilnīgas, perfektas, pašpietiekamas būtnes, mainās arī mūsu ekspektācijas, mūsu gaidas attiecībā pret sevi. Un līdz ar to mēs īstenībā dīvainā kārtā pieņēmuši pirmā brīdī ļoti tādu, nu, it kā pazeminošu faktu par sevi, mēs īstenībā kļūstam par optimistiem. Atceraties, es jums stāstīju piemēru, kas ir no visiem psiholoģijas, teiksim, psiholoģijas grāmatām, ja, ka pielēja glāzīti līdz vidum, un tad vienmēr jautā cilvēkam, un viena cilvēka teiks, ka viņa pustukša, un otra teiks, ka viņa pa pusē pilna. Un jūs zināt, ka tur nav, teiksim, nav saiknes tik daudz ar optimismu vai pesimismu, kā mums tas tiek mācīts, bet ar to, ko tas cilvēks no tās glāzes gaida. Ja viņš dzīvo ar pārliecību, ka tai glāzē bija jābūt pilnai, tad viņš saka, bet viņa ir pustukša. Un savukārt, ja viņš būs dzīvojis ar pārliecību, ka tas ir pilnīgi normāli, ka tajā glāzē nekāda ūdens nav, jo tur nevajadzētu būt nekādam ūdenim, tad viņš ar lielu pārsteigumu teiks, klau, viņa līdz pusē ir pilna ar ūdeni. Precīzi viss ir atkarīgs no tā, ko es gaidu. Un ja es tā ļoti primitīvi sakot, iedomājos, ka es esmu Dievs, nu tad salīdzinot sevi ar visu to, kas reāli manā dzīvē notiek, nu tad tā glāze ir stipri pustukša. Jo, nu, kaut kā man tā neizdodās, es nezinu, jums varbūt izdodās izdarīt visu, ko jūs iedomājaties un ko jūs gribat un tā tālāk. Un savukārt, ja es saprotu, ka manas iespējas ir diezgan ierobežotas, es varbūt ļoti pateicīgs un ļoti priecīgs par to, ka man vispār kaut kas izdodas. Ja? Tātad tas interesantais ir, ka kristīgajā izpratnē mūsu galvenais mērķis ir dabūt maksimāli realistisku, maksimāli nu, patiesu, bet nu, tas bez tādas ideoloģiskas pretenzijas uz patiesību, bet maksimāli tādu tiešu, nepastarpinātu priekšstatu par to, kas tad es esmu un ko es varu šajā pasaulē izdarīt. Un kā man vēlreiz teikšu, mācīties dzīvot to dzīvi, kas man ir dot. Viena no tām galvenajām atziņām, pie kā mēs arī pieskārāmies, bija tā, ka mani padara pilnīgu nevis kaut kādā ziņā mana autonomija, tādā ziņā, ka es pats par sevi esmu pilnīgs. Bet tas kristīgais skats ir, ka mani padara pilnīgu, mani padara pabeigtu, man dod vislielākās iespējas manas attiecības ar citiem. Mana piederība šai pasaulē, mana piederība citiem cilvēkiem, mana piederība Dievam. Tur ir mana pilnība. Tur ir mans neizsmeļamais resurss. Lūk, kā kristietība saka, ja tu paskaties tikai uz sevi, tad tu esi sauja smilšu. Un neesi pārsteigts par to, ka tajā saujā smilšu tu neko daudz citu neredzi kā putekļus. Bet atceries, ka tev kā šai saujai smilšu, ir iespēja atrasties mīlošās attiecībās ar citiem cilvēkiem un beigu beigās ar visu šo pasauli un realitāti un Dievu. Un ja tu atrodies mīlestības pilnās attiecībās ar citiem, tad kopā ar citiem skat, tu kļūsti par radījumu un būtni, kuras iespējas ir gandrīz neierobežotas.
Lūk, tā tad respektīvi nevis vienkārši deklarēt, ka ar mani viss ir kārtībā, bet piedzīvot, ka man ir iespēja būt saistītiem ar citiem. Es neesmu vientuļa sala, un kamēr es esmu vientuļa sala, es jūtos vientuļš un esmu diezgan vājš. Bet, ja es esmu saistīts ar citiem, tad konteksts ir tas, kas mani padara pilnīgu, padara lielu, padara par daļu no veselumu. Ja, un atceraties šeit vienmēr šo skaisto tēlu, kad Dievs rāda Ādamu un Ievu, vai ne, Bībeles sākuma šie brīnišķīgie, bērnišķīgie tēli, kas ļoti precīzi vienmēr var to tikai pārsteigumā konstatēt, cik precīzi viņi apraksta cilvēku eksistenci. Ādams un Ieva perfektie cilvēki, vai ne, nu, ideāls kaut kāds tāds, kādu mēs nu nevaram būt pat īsti, ja. Ko Dievs dara? Viņš ierīko dārzu, un tajā viņš ieliek Ādamu un Ievu, lai viņi tur ēd no tiem kokiem, un lai viņi tur dzīvo, un lai viņiem nekas netrūkst. Ja? Pat Ādams un Ieva nav pašpietiekamas būtnes. Neviens cilvēks nav pašpietiekama būtne. Cilvēks nevar sevī visu sagrābt uzreiz un apēst visam mūžam. Viņš ir šajā vidē, no kuras viņš paņem to, kas viņam ir vajadzīgs, un savukārt pretī dod to, kas ir vajadzīgs šajā vidē. Viņš kopj un sargā šo dārzu. Tas ir, kas ir bibliskajā izpratnē cilvēka dzīves, nu, tas pilnība, tas, nu, savu veidu ideāls. Un, jā, varbūt, ka starp citu, starp mums runājot, jautājums par mūsu dzīvi, vai mēs to uztveram kā tuksnesi, vai mēs to uztveram kā dārzu, ir jautājums atkal par mūsu attieksmi un mūsu gaidām. Nevis par kaut kādām koordinātēm, kur tad tas dars ir un kur viņš nav. Respektīvi, mūsu kristīgais izaicinājums ir, kā būt tam, kas tu esi, pieņemt savas robežas, izlīgt ar to, kas tevī notiek, un vienlaikus saglabāt vienu skaidru, atvērtu, tiešu attieksmi pret pasauli. Nedzīvot ilūzijās. Iedomāties, ja Ādams un Ieva iedomātos, ka mums nevajag nevienu koku, mums nevajag nekādus dārzus, mēs esam paši par sevi, ja? Tad viņi ir uz bīstamu ceļu. Kā man pieņemt savas robežas un dzīvot saskaņā ar šīm robežām? Darboties tā, kā realitāte man to ļauj, vai varbūt pat liek. Un šeit kristietības izpratnē ir tas lielais un grūtais uzdevums. Dzīvot to dzīvi, kas man ir, nevis to dzīvi, kuru es izsapņoju un par kuru man ļoti patīk sapņot. Un redziet, tad, kad mēs lietoju vārdu sapnis, tad, protams, sapnim ir arī pozitīva nozīme. Piemēram, ir tāda lieta, ka mēs izsapņojam kaut ko, ko mēs gribam darīt. Mēs teiksim, ir sapnis, kas mūs mudina kaut ko mainīt, kaut ko darīt. Un tas ir ļoti pozitīvs sapnis. Šādā nozīmē Dievam ir savs sapnis par šo pasauli, šādā nozīmē mums katram vajadzētu būt savai kaut kādai vīzijai par to, ko mēs gribam darīt. Bet ir sapnis, kas mūs aizmedzina. Ir sapnis, kas nevis tagad tu sapņo par to, ka varētu kaut kas būt un tu gribētu kaut ko izdarīt. Un tu mēģini saprast, kā līdz tam tikt. Bet ir sapnis, kurš vienkārši tev ļauj aizmigt un iedomāties, ka tu jau esi, vai ka jau ir kaut kas cits nekā tas ir. Un, ja jūs ielūkosieties sevī, tad jūs pamanīsiet, ka šī ir ārkārtīgi bieži sastopama lieta. Mēs visu laiku domājam, ja tikai mana dzīve būtu savādāka nekā viņa ir, ja tikai es nebūtu tāds, kāds es esmu, ja tikai tur būtu vēl dažas lietiņas, nu tad mēs dzīvotu, un tad viss būtu. Un tas vēl ir labi, ja mēs vēl jūtam, ka tur kaut kas trūkst. Bet vistrakākais ir, protams, iedomāties, ka šī dzīve ir mazsvarīga, šī realitāte ir mazsvarīga, mēs dzīvosim vienā citā sfērā. Lai man piedod tie cilvēki, kuru dzīvēs tā tas nav, un es negribu tagad visus ielikt vienā maisā. Bet ziniet, man kādreiz liekas, ka cilvēki, kuri kaut kā tā, nu, tā neapdomīgi aizraujās ar visādām mistiskām un ezotēriskām lietām, to pat daļai dara tieši tāpēc, lai aizbēgtu no realitātes.
Es nesaku, ka visi ezotēriki ir pilnīgi muļķības, bet es saku, ka ļoti daudz cilvēku piedzīvo to, ka savā reālajā dzīvē es esmu sastapies ar visādām problēmām, grūtībām, ar kurām es netieku galā. Un tad rezultātā es būvēju šīs te ilūzijas. Savā ikdienišķajā dzīvē es esmu samērā nederīgs cilvēks. Bet toties es zinu eņģeļus. Toties es māku atšķirt kādu, kuram aste vai kuram nav, kuram ir. Nu, tie, kuriem ir astes, ar tiem nevajag kontaktēties un tā tālāk. Bet, nu, jūs saprotat ideju. Es esmu kaut kādās citās sfērās ļoti kompetents. Es jums varu izstāstīt visu, kā ir būvēts kosmos. Tikai man ir problēma, vai ne, ka es nevaru saprasties ar saviem tuvākajiem cilvēkiem. Ja? Lūk, šie sapņi kristīgajā izpratnē ir sevis mānīšana, kas mūs iemidzina, kas neļauj mums būt pilnvērtīgiem cilvēkiem. Un tas, ko mēs daram meditācijā, mēs vēlamies nevis sapņot, bet mēs gribam pamosties. Mēs gribam garīgās lietas ieraudzīt, piedzīvot šeit un tagad. Arī par to mēs esam runājuši un runāt varam mūžīgi, cik ļoti svarīgi saprast, garīgs tu esi vainu šeit un tagad un savās attiecībās ar saviem apkārt esošajiem cilvēkiem, vai tu neesi garīgs vispār. Jo garīguma mērs ir atkal tavs attiecību mērs. Garīguma mērs ir tas, vai tu tajā ēdenes dārzā jūties kā dārzā viņu kop un sargā, ja tu esi kā tanks, kas brauc visiem pāri, vai atkal kaut ko esi no sevis iedomājies, kas tu neesi. Garīgums ir tieši tavā spējā veidot šīs attiecības ar veselumu, ar pārējiem, ar apkārtējiem. Pārējais ir tavas zināšanas vai visticamāk tavas ilūzijas un tavas ap. Jautājums ir par praksi. Jautājums ir par dzīvi. Mani. Un kristietība visu laiku ir meklējusi un jautājusi šo jautājumu, kā mums nostaigāt šo grūto ceļu, ja, no debesīm līdz Ellēm un no Elles līdz debesīm. Kā senajā teicienā sacīts, jūs zināt, no debesīm līdz Ellē, no debesīm līdz Ellē ir 30 cm. Nav pārāk garš attālums, vai ne? Kā mēs to zinām? Tāpēc, ka tas ir attālums no mūsu pieres līdz mūsu sirdī. Tas stāsts ir par to, ka šos 30 cm paveikt ir ārkārtīgi sarežģīti. Jo galvā mēs visu zinām. Mēs visu zinām. Bet mēs nespējam to īstenot. Kā nonākt no zināšanas par Dievu, par lielām lietām, par mīlestību, par to, kas ir svarīgs, līdz pieredzēji ar to visu. Formulēts viss jau sen ir. Neko jaunu pateikt nevar. Jautājums ir, kā šīs formulas piedzīvot, pārdzīvot. Kā mainīt savu domāšanas veidu vai uztveri, nevis savas domāšanas saturu. Un tas ir, par ko es stāstu. Tāpēc es sacītu tā, ka kristīgās meditācijas būtība ir iemācīties pievērst vislielāko uzmanību esošajam, tam, kas ir. Un to darīt, paliekot Dieva žēlastības, vai, ja gribat vēl tādu kristīgāku terminu, pestīšanas apziņā. Un es līdz paskaidrošu, ko es ar to domāju. Tātad tā doma ir tāda, ka meditācija ir lūkšana, jā, tā ir, kāpēc lūkšana? Tāpēc, ka tā ir būtībā iziešana ārpus sevis, ārpus savām ilūzijām. Nevis ārpus savu patiesā es, bet ārpus savām ilūzijām. Jūs saprotat, kamēr es aizveru acis un es esmu iegrimis savos sapņos par sevi, vai ne, es tur komunicēju ar eņģeļu hierarhijām, tā ir viena lieta. Meditācijā es mēģinu iziet ārpus tā. Ne tādā fiziskā nozīmē, varbūt taisni mans uzmanības fokus ir ķermenī iekšpusē un tā tālāk, ne pa to es tās, bet es izēju ārpus šīs noslēgtības sevī. Un tas ir, ko nozīmē lūkšana. Lūkšana nozīmē vērsties pie kaut kā. Lūkšana nozīmē atvērties kaut kam lielākam par sevi pašu. Tā ir lūkšana, kuras centrā ir pati Dieva klātbūtne un sastapšana, nevis vēl kaut kā nēsoša izlūkšanās vai panākšana. Ar to tātad meditācija tāds tīradnis, normālos apstākļos, kad mēs lūdzam Dievu, mēs viņam izstāstam visu, ko mēs no viņa gribam. Un tad, ja paliek pāri laiks, tad mēs arī vēl tur pakavējamies ar viņu kaut kā.
Bet parasti jau nav ne laika, ne vēlēšanās. Tad es viņam izstāstu visu, ko es gribu, un tad es saku, nu tad tu tagad zini, kas tev ir jādara, un es eju tālāk, vai ne? Un Dievs saka, nē, nu tad tālāk domā pats, ja? Nē, mēs saprotam, ka lūkšana ir viņas galvenais uzdevums, ir būt kopā ar pašu Dievu. Un meditācija to parāda tīrā veidā, nevis, ka tu tagad mēģini tur kaut ko izdarīt un saniec. Vēlreiz sasniegt kaut kādas īpašas stāvokļas vai kaut ko īpašu pateikt, tu esi kopā ar Dievu. Un šo lietu es gribu ļoti jums uzsvērt, jo, ja mēs šo aizmirstam, tad arī kristīgā meditācija viegli pārvēršas par kaut kādu pilnīgu savu pretstatu, kā reizi par šo dzīšanos pēc pieredzēm, kuras vēl nav un kuras tikai tad būs, un tad, kad viņas būs, nu tad viņas būs, un tad mēs viņas būsim sasnieguši. Meditācija saka, pievērsies tam, kas ir. Un mēģina būt kopā ar to, kas ir. Mēģina atrast tos pazaudētos tiltus ar to, kas ir, nevis ar saviem sapņiem. Man līdzās ir cilvēki, bet viņus mīlēt es nevaru. Nepatīk. Zin kā? Bet ja būtu ideālais cilvēks, es viņam visu mūžu veltītu. Es viņai zvaigznes atnestu. Es viņam tur zupu vārītu katru vakaru. Ja? Visu darītu ideālam cilvēkam. Bet ar ideāliem cilvēkiem un ar ideāliem vispār ir tikai tāda neliela problēma, ka viņi ir ideāli tikai tik ilgi, kamēr viņi nav realizēti, ja? Kamēr viņi pastāv prātā. Jo tiklīdz viņš ir ārpus prāta, tā viņš uzreiz sabirst putekļos. Tāpēc, ka tikai prātā mēs varam būt tik ārkārtīgi rupji un salikt pretrunīgas lietas kopā un nejust, ka viņas ir pretrunīgas. Un tad mums ir tie ideālie tēli. Bet reālajā dzīvē viss ir, protams, savādāk. Un tāpēc meditācija vēlreiz nav lidināšanās ilūzijās, sapņos. Bet mēģināšana pievērst uzmanību tam, kas ir, un saprast, ka tas, kas ir, ir tas, ar ko mēs saskaramies, un kur ir mūsu dzīves atslēgas. Tā pieredze, kuru mēs meklējam meditācijā, ir, ka es gribu piedzīvot, un tagad paklausieties manī, šī ir iespējams tāda svarīga formula. Es gribu piedzīvot to, piedzīvot, nevis zināt, piedzīvot to, ka es spēju izturēt sevi šo pasauli un Dieva klātbūtni izturēt. Un sajusties tajā visā nevis iekšēji distancētam, neapmierinātam, nemierīgam, bet sajust šo esošo kā kaut ko labu, pieņemamu, skaistu, patiesu. Es gribu piedzīvot to, ka es varu būt mierā, un pat ne tikai mierā, bet es varu būt patiešām apmierināts ar to, kas ir. Ka es varu izturēt sevi ar visām savām problēmām, neatrisinātajām, nedziedinātajām, ka es varu izturēt to mirkli, kurā es esmu, ka es varu izturēt šo realitāti. Sākumā izturēt. Un tagad es esmu viņu izturējis, tā vietā, lai no viņas aizbēgtu savos sapņos. Es izturu viņu. Es pēkšņi piedzīvoju, ka nav nemaz tik slikti. Patiešām nav nemaz tik slikti. Sākumā, protams, tas viss ir biedējoši, jo man gribas ielīst atpakaļ savu iedomu un priekšstatu gultiņā pagulēt, vai ne? Gribas man iestāstīt, ka tūlīt man būs cita dzīve, un tūlīt tomēr nebūs tā, kā ir, un tad būs. Un pirmā brīdī liekās mācītājs man aicina uz šausmīgu lietu. Nu kā tā? Nu pieņemt vienkārši to, kas ir. A, ja nu manā dzīvē ir kaut kas slikts? A, ja nu tur nav tā, kā es gribu? Jūs domājat, ka jums vienīgiem liekas, ka tur nav tā, kā jūs gribat? Parādiet man vienu cilvēku, kas saka, ka viss ir tā, kā viņš grib.
Es viņu labprāt parunāšos, tur kaut kas nav labi. Jo patiesībā mēs visi dzīvojam ar šo sajūtu, ka vajadzētu kaut kam būt savādāk. Realitāte liekas skaudra salīdzinājumā ar to, ko gribētos no tās saņemt un piedzīvot. Bet tā kristīgā gudrība ir tieši tā, ka tad, kad es esmu iemācījies, atkal piedodiet par šo žargonu vai ne, kas ir izplatīts, tad, kad es esmu iemācījies savu krustu nest, nevis mēģināt nomest, kad es esmu pamēģinājis savas ciešanas pieņemt, nevis, kā es līdz šim to esmu darījis, par katru cenu no tām vairīties, izturēt, lūk, nevis aizbēgt, tad es nevis uzzinu, bet es piedzīvoju šo paradoksu, ka tad, kad es no ciešanām nevairos, kad es nevairos no sāpēm, tad dīvainā kārtā šīs sāpes un ciešanas mazinās. Es nesaku, ka viņas pazūd, bet es saku, ka viņas mazinās. Viņas savā ziņā zaudē savu izšķirošo nozīmi. Un pēkšņi caur to visu un par spīti tam visam. Mani pārņem, vai es sāku aptvert, vai es sāku piedzīvot, ka īstenība ir gluži pretēji, nekā man sākumā likās. Man sākumā likās, ka mani sapņi, manas iedomas un ilūzijas, ka tā būtu skaista dzīve, tad viss būtu labi. Bet beigās es saprotu, ka nav jau nekā skaistāka, spēcīgāka, jā, arī sāpīgāka, bet reizē arī dziļāka par to, vienkāršo nepastarpināto ikdienišķo dzīves pieredzi, kas man ir dota. Ja jūs man neticat, es jums pateikšu, lielākā daļa no mūsu sapņiem ir pārkombinēta realitātes pieredze. To jau jūs zināt, vai ne? Kā mēs veidojam savus sapņus, mēs ķeksējam laukā kaut ko no realitātes, un tad mēs viņus tur mēģinam pārkombinēt. Mūsos daži filozofi sacīt, vispār nav nekā tāda, ko mēs vispirms nebūtu uztvēruši. Realitāte mūs baro. Realitāte ir tā, kas mūs enerģizē. Realitāte ir tā, kas pārsteidz, iedvesmo, izaicina un maina. Šādā ziņā kristietība būtu skeptiska mazliet pret to uzstādījumu, ka reliģijas mērķis ir izbeigt ciešanas. Jo kristietība teikt, mēs piekrītam. Tikai vai jūs zināt, kā tas notiek? Tas notiek tādā veidā, ka tu tās ciešanas absolūti akceptē. Un tanī brīdī tā kļūst par vienu daļu no tavas dzīves, un tu beidz, es atvainojos, cepties par to visu. Un pēkšņi izrādās, ka šīs ciešanas tev nemaz tik ļoti netraucē dzīvot. Un pēkšņi izrādās, ka tu vari atrast fundamentālas iekšējas atbildes, no kurām līdz šim tu vairījies, mēģinādams salaust šo realitāti. Paklausieties vēlreiz. Tā vietā, lai viņu pieņemtu, mēs mēģinam viņu salaust, bet mēs viņu nevaram salaust, tāpēc, ka ir tikai viena realitāte, man ir sliktas ziņas. Ir tikai viena realitāte. Jūs man neticat, jūs varat kādu laiku turēt sevi ilūzijās. Welcome. Tad, kad jūs atmodīsieties, tad nāksiet atpakaļ. Un tie jūs teiksiet, viņš jau 2015. Gadā pirms Ziemassvētkiem teica, ka, diemžēl, ir tikai viena realitāte. Tas nozīmē, ka es mācos meditācijā vēlreiz piedzīvot to, ka es spēju izturēt sevi. Un izturot sevi un šo pasauli un šī mirkļa dzīves sarežģītība, izturot viņu, mana garša mainās. Mana tā kopējā garša tam visam ir laba. Respektīvi, rietumu domātājs daudz labāk sacīs, ir labāk ciest, bet piedzīvot dzīvi, nekā mēģināt neciest un dzīvot anestēzijā kaut kādos mīkstos paladziņos, kur tu esi sevi izolējis ar spilventiņiem un dzīvo kaut kur. Jo tā iespējams ir daudz lielāka ilūzija, nekā tu spēji aptvert.
Tāpēc, ja mēs domājam par to, ko mēs daram meditējot, mēs tātad mēģinam lietot vienkāršus instrumentus, kuru mērķis ir praktizēt, vingrināt sevī šo realitātes izjūtu, šo realitātes pieņemšanu. Un tam mēs tad lietojam visus tos ārējos instrumentus, kas jums ir pazīstami. Es tikai pavisam īsi aprakstīšu to, kā mēs to šeit arī daram, un vēlreiz vienkārši akcentēšu, kāpēc. Pirmā lieta jūs esat vienmēr ievērojuši, tā ka mēs apsēžamies un pabeidzam, teiksim, vispārējus ievadus, atgādinājumus par to, kā mēs meditēsim. Mēs parasti, kā kristīgi cilvēki, vienmēr iesākam ar nelielu lūkšanu. Un es jums atkārtošu, es jums pirms mīkļu solīju, ka es to pieminēšu vēlreiz. Tas iemesls, kādēļ mēs sākam ar īsu lūkšanu pirms meditācijas. Un es jums iesaku to darīt arī tad, kad jūs paši to darat. Ir vienkārši, mēs atsvaidzinām sev atmiņā vienu svarīgu lietu. Ka mēs ticam un mēs zinām, un mēs gribam arī tagad to beidzot piedzīvot. Mēs ticam un mēs zinām, ka šīs realitātes avots, radītājs, iemesls, kādēļ šī pasaule ir labs. Detaļās atsevišķos fragmentos pasauli var izskatīties tumši. Bet kopumā viņi nāk no avota, kas ir labvēlīgs. Kā mēs to zinām? Mēs to zinām kaut vai tikai tāpēc, ka viņš mūs ir radījis. Respektīvi, viņš ir gribējis, lai mēs esam. Un es pieminēju tādu ļoti jocīgu jēdzienu kā pestīšanas apziņu. Tas nozīmē, draugi, ko es gribu jums ļoti teikt. Meditējot, mēs necenšamies izmainīties, lai mēs būtu labi, lai Dievs mūs mīlētu. Meditējam mēs tāpēc, ka mēs esam vismaz teorētiski uzzinājuši to faktu, ka, lai mēs līdz viņam tiktu, lai mēs piedzīvotu viņa mīlestību, mums nav nekas speciāls jāizdara. Tieši to mums ir svarīgi sev atgādināt. Tieši tā ir mūsu galvenā ilūzija, ka mums ir kaut kas jāizdara, un tad mēs būsim. Man ir kaut kas jāizdara, lai es būtu tas, kas es esmu, vai ne? Vai nav brīnišķīga ilūzija? Super. Ja es būšu savādāks nekā es esmu, tad es būšu tāds, kāds es esmu. Mēs esam tādi, kādi esam. Un šī lūkšana mums atgādina to, ka mēs meditējam kā cilvēki, kas sajūtamies un apzināmies sevi. Ka par mums ir sacīts, ka esam Dieva bērni. Ka par mums ir sacīts, ka Dievs mūs mīl. Mēs to zinām. Un nu mēs gribam to mazliet piedzīvot. Tad tas, ko mēs daram, ir, mēs novēršam kaut kādus iekšējus vai ārējus kairinātājus, traucējumus. Kāpēc? Tāpēc, ka, draugi, vistrakākā lieta ir tā, ka mēs savās ilūzijās paslēpjamies tur, kur ir biezoknis. Ja jūs kādreiz lasat par kristīgajiem tuksnešu tēviem, tad vienmēr jums jāsaprot, ka tuksnesis tika ņemts tāpēc, vai lietots tāpēc, vai tajā tika dots, viņi devās tuksnesī tāpēc. Ka ikdiena, steiga, dažādas ļoti svarīgas lietas ir tās, kuras lieliski ļauj mums aizbēgt. Lieliski ļauj uzturēt šo ilūziju, ka dzīve vēl tikai top, ka viņa šobrīd nenotiek. Un tāpēc meditācijā mēs pievēršam uzmanību gan tai telpai, kurā mēs esam, ka tā ir saudzīga, ka tā ir tāda, kura mūs pārāk nestimulē. Mēs izslēdzam ārā savus telefonus, savus visus ārējos impulsus. Bet, kas ir ļoti interesanti, mēs arī tīri ķermeniski gribam apstāties. Un tajā nav nekā īpaši ezotēra, atkal kārtējo reizi, bet tā ideja apmēram tāda, ka mums vos visu laiku ir sajūta, ka nu kā tad es tā sēdēšu vienkārši, nu kā tad es tā vienkārši tā būšu, vai ne? Nu taču ir kaut kas jādara, ir jāpierāda sevi, jāpliecina sevi, kaut kur laiks iet, vai ne, dzīve paiet, ja? Paga. Dzīve paiet, jā, tieši tāpēc, ka tu visu laiku skrien kaut kur. Respektīvi, tas paradoks ir, ka lai tā dzīve nepaiet, ir nevis viņai jāskrien pakaļ, bet ir kā reizi jāapstājās. Un tas ķermeniskais moments tieši to nozīmē. Es apsēžos meditācijā un es vēlos būt tāds, ka es varu nekustēties, es varu speciāli nedīdīties. Tāpat jau man sanāk, bet nu es tā mēģinu to nedarīt. Tāpēc, ka
es saprotu, ka tā mana dīdīšanās rodās no šīs ilūzijas, ka visam ir jābūt mazliet savādākam, un tad būs. Nu, saprotat, ja? Vēl pakasīšu to muguru, un tad gan es meditēšu. Vēl mazlietiņu, un nu, tad jā. Ja saprotat, ideja. Nekad nebūs tāds mirklis. Un tāpēc to, ko mēs daram, ir, mēs apsēžamies tajā labākajā iespējamā pozīcijā, lai mēs varētu tiešām klusumā un mierā tās minūtes pavadīt. Bet tas galvenais mēķis tā tad ir, ka mēs varam netraucēti savā lūkšanā, savā apziņas koncentrēšanā būt. Un tad mēs izvēlamies, kā mēs esam daudzreiz jums runājuši, ļoti vienkāršu lūkšanas formu, bez jebkādām pretenzijām kaut ko īpaši izdarīt. Un tas ir visgrūtākais, draugi, šajā praksē. Visgrūtākais, ticiet man. Cilvēkiem ir tendence vienmēr tā kā, nu, to mērķi redzēt kaut kā, nu, kaut vai dažus milimetrus prom no šī mirkļa. Vai es varēšu atkārtot to sajūtu, kas man bija tad, kad es meditēju toreiz tur? Vai man izdosies tagad kaut kā sajust mieru sevī? Un tā tālāk. Bet tā lūkšanas forma ir bez pretenzijas kaut ko īpaši izdarīt. Un mācīties kā reiz savu iekšējo nemieru un vēlēšanos lietas mainīt un uzlabot. Ar šo vienkāršo paņēmienu, ka es apzināti šajā mirklī, samazinu savu rosīšanos un piespiežu, zināmā mērā, sevi sacīt vienu lūkšanas vārdu vai koncentrēties uz savu elpu. Es ar to mācos šo savu vēlēšanos lietas mainīt, labot, darīt, pakāpeniski atlaist no sevis. Nevis padzīt tādā aktīvā nozīmē, ka es tagad dzenu prom kaut ko, bet tieši atlaist. Lai viss, kas ir manī, ir, lai tas tur notiek. Bet, lai tas priekš manis nav pārspīlēta svarīgi, un lai es nesāku tagad domāt, ka tas, kas ir, ir nepietiekami, ka ir vajadzīgs vēl kaut kam citam būt, par ko es tikai savās ilūzijās un fantāzijās varu domāt. Te ir svarīga noskaņošanās gan pirms, gan pēc meditācijas uz šī viļņa, ka es saku, es neļaušos ilūzijai, ka šī vienkāršā lieta ir pārāk vienkārša. Un man vienmēr meditācijā tas ir risks, ka man gribas piecelties un kaut ko darīt un kaut kā mainīt kaut ko. Īstenībā tieši tas ir grūti pamosties tagad un smirkli. Pamosties. No savām ilūzijām. Un tāpēc šis ķermeniskais miers, šī staltā mugura, ko vienmēr es mēģinu uzsvērt, tur atkal var saskatīt neziko, bet tur nav nekā tāda. Tas vienkārši nozīmē, ka es noskaņojos. Šī staltā mugura saka, es te esmu. Puteklis un pīslis, bet es te esmu. Un es pieņemu to, kas ir šeit. Tā staltā mugura ir, ka tu pieņem visu. Ja? Es sēdi, kaut viss būtu savādā. Vai tu sēdi un tu domā, Es dzirdu korus dziedam. Lai korus dzied. Es esmu šeit un tagad. Pamodināts. Es te esmu. Un es pieņemu to, kas ar man. Es pieņemu to, kas ir gan ap mani, gan manī, gan to, kas ir gan manī, gan ap mani, proti Dievu. To lūkšanas formulu arī esmu pieminējis, mēs varam izraudzīt atkarībā no savām vajadzībām. Ja mēs esam tādi ļoti emocionāli ļaudis, kuriem ik pa brīdim ir risks, ka mēs kaut kā savās emocijās iegrimstam, tad ļoti labi ir meditēt par kādu ļoti neitrālu vārdu, kaut vai to pašu Maranata vai kādu citu, kas visos gadsimtos kristietībā ir bijuši šie vārdi, sākot ar āmenu un aleluja un ozianna un beidzot ar šo te marinata. Tātad vārdi, kas nav tikuši tulkoti. Kāpēc? Tāpēc, ka, ja mēs lietojam lūkšanai šādu vienkāršu vārdu, kuru mēs vienkārši atkārtojam, tas mūsu emocijas ļauj noturēt. Kad tu saproti, ka lūkšanas laikā nav tev kaut kā jāuzvelkse. Šodien neizdevās.
Slikta meditācija bija. Tad ir labāk to vārdu lietot ļoti neitrāli. Savukārt, ja ir tā, ka mēs kaut kā esam tādi sausiņi un mums ir tendence visu laiku apspiest savas emocijas, tad mēs varam izvēlēties kādu lūkšanu, kas ir vairāk vai mazāk saistīta, piemēram, ar Kristus vārda piesaukšanu, ar kaut ko specifisku un konkrētu. Un kāpēc tieši Kristus vai Jēzus? Tāpēc, ka tas ir tā ir tā atslēga uz to citādo Dievu pieredzi, kas mums kā kristiešiem ir. Mēs piesaucam šo vārdu, jo mēs gribam atcerēties un iemācīties to skatu, ko viņš mums ir iedevis. Meditēt mēs varam ar vaļā acīm vai ciet acīm. Esat jau no manis arī to dzirdējuši, ka šeit būtu galvenais princips izvēlēties pretēju paņēmienu nekā man dabiski gribās. Respektīvi, ja es esmu cilvēks, kas esmu tendēts noslēgties sevī savā sapņu pasaulē, es mēģinu meditēt ar acīm vaļā. Labai meditācijai tas galīgi netraucē. Lai jums likties, bet nav vairs tas. Ļoti labi. Tu tuvojies patiesajam es. Lieliem soļiem. Otrādi, man patīk skatīties. O, es uz šo bildi varu stundām skatīties, vai ne? Ka tik man nevajadzētu sajust, kā es jūtos, tad ir acis jātais ciet. Mācītāji, bet tad man tur... Jā, bet nevis tad tur... Bet tas tev visu laiku tevī tur ir. Tikai tu to nepamani. Beidzot, tu pamani, tu sāc tuvoties un patiesam es lieliem soļiem. Respektīvi, tas mērķis ir, ka mēs mācamies lietas tvert tieši tās, no kurām mēs normālos apstākļos vairamies. Un šeit tikai vēl manis maz piebildīt solīti pa solītim, draugi. Ja? Ja mūs tiešām pārņem miegs, taisam acis vaļā, tanī brīdī tas vienkārši palīdz, protams, neaizmigt. Nepārmociet sevi. Varbūt, ka jūsos ir ļoti daudzas emocijas, ļoti, ļoti viss tur kurās. Tad meditējiet tanī reizē ar acim vaļā. Nav nekāda problēma. Respektīvi, tā doma ir tāda, ka nav tik vienkārši tā lieta. Nav tik vienkārši tā lieta pamosties, ja? Pieņemt realitāti, izturēt realitāti. Gribās no viņas aizbēgt. Ja? Un tāpēc esiet gudri. Daži saka, ka lūkšanas vārdu savukārt arī vajag pieskaņot elpai. Daži saka, ka vispār vajag vērot elpu. Droši vien kristīgajā izpratnē tur nāk tomēr tas lūkšanas vārds klāt, jo gluži vienkārši elpu vērot, tas ir labi, bet varbūt... Tur mēs atkal pazaudējam to aspektu, ka mēs tā kā nu, negribam noslēgties sevi un būt pašpietiekam, bet mēs tiešām gribam savienoties ar to, kas ir lielāks par mums un kā daļa, protams, mēs vienlaikus esam. Bet es gribu jums paskaidrot, ja jūs kaut kur lasat kristīgā vai citā literatūrā, ka lūkšanas vārdu vai mantras vārdu vajag savienot ar elpu, tad es jums atklāšu vienu nelielu noslēpumu, ka galvenais iemesls, kādēļ tas tiek darīts, ir. Varbūt citi jūs māca savādāk, tie tad, lai jums uzņems atbildību par to. Bet tas galvenais iemesls ir, lai palēninātu jūsu lūkšanu. Tāpēc, ka tas, kas traki notiek, ir, ka mēs sākam tarkšķēt, mēs sākam ātri skaitīt. Un mēs domājam, jo es ātrāk skaitu, jo labāk ir. Un tad es beigās atkal sāku savu psihi vienkārši nogurdināt. Un tad man sāka eņģeļi rādīties, un tā es domāju, bet tas ir galīgi garām. Jo lēnāk es to daru, jo labāk. Mērķis nav ātri skaitīt, mērķis ir lēni skaitīt. Un tāpēc divas zilbas uz ieelpa, divas uz izelpa. Jūs nepelposiet. Nu, ne jūs tā varat darīt, notams, bet tas nav tas, par ko ir mērķis. Mēs tā kā ceram, ka jūs elpojat normālā ritmā. Līdz ar to, savienojot šo lūkšanu ar elpu, mēs ceram, ka jūsu lūkšana notiks normālā ritmā. Tas ir, par ko ir stāsts. Tātad, mēs pieskaņojam elpai, bet tātad mērķis ir šis lēnums, šī pretošanās steigai, jo būtība nav vārdos. Būtība nav vārdos. Būtība nav vārdos. Būtība ir tajā, ka paliek tikai daži vārdi. Tikai viens vārds. Ja? Tātad tā būtība, jūs saprotat, ir tieši tajā, ka
ir gandrīz pilnīgs klusums. Ir palicis pāri tikai viens vārds. Tas ir tā būtība. Un tāpēc mēs tā lēnām uz to koncentrējamies. Koncentrēšanās šādā veidā nevar būt pārāk ilga, ja jūs tā godīgi mēģināt to darīt, vai teiksim, tas mērķis ir, kā jau teicu, būt pamodinātiem. Un tas nozīmē, ka tas normālais ilgums ir, protams, 20-25 minūtes, bet neilgāk īstenībā. Daži strīdās par to, cik var būt ātrākais laiks. Es sacītu tā, ka jo tev lielāka pieredze, jo tu var īsākā laikā uzkāpt uz viļņu un atkal pamosties. Es esmu šeit un tagad, un, protams, man ir pilna galva, kam ir jānotiek, bet ir tas, kas ir. Tas var būt dažās minūtēs, tas var būt dažās sekundēs. Pēc sākumā mēs to vingrinam, un vingrinam mēs šajos fiksētajos laikos. Mans ļoti liels ieteikums jums ir. Ja vien jūs varat, nu kāpēc, lai jūs nevarētu? Ja jūs nevarat, tad tā ir jūsu ilūzija, bet nu labi. Ja jūs vien varat, atrodat 20 minūtes, vai vismaz 25 minūtes, un meditējiet. Un šeit atgādināšu to, ka senajos laikos bija labs veids, kā to darīt, iededzinot mazītiņu svecīti. Un kamēr svecīti deg, tamēr tu lūdzi. Jūs aiziet pareizticīgo baznīcā, jūs esat nopirkt lielu sveci. Uz daudzām stundām. Bet vai te jūs tur stāvat un lūdzat? Nē, lai svecīti pati lūdzu. Ja? Tu vienkārši aizdedzini. Ar mērķis bija kāds, ja tu zini, ka tev daudz laika nopēc garo sveci, tas uz stāvi, kamēr deg, tamēr lūdzu, pēc tam ies strādāt. Tas bija laika mērīšanas instruments. Jūs domājat, nē, jo garāk sveci, jo svētējs uzreiz tā. Viņš saka, tu man to garo atnesi šodien. Jā. Nu, lūk, bet tā tad mēs atrodam veidu, kā mēs varam to laiku stimulēt un kontrolēt. Nu, mums ir pulksteņi, viņiem bija svecītas, bet tas dzīvais instruments, tas ir kaut kas ļoti skaists, vai ne? Tā lūkšana noslēdzas, vai ne? Un tur ir interesanti, jūs esat redzējuši, kā svecis izdeg, tas ir tāda ļoti interesanta lieta, kad tas mirklis tulīt būs, bet vēl nav. Un tā. Un šajās 25 minūtēs. Mēs tātad vēlreiz mēs mēģinam izturēt sevi. Pamēģiniet to. Izturēt sevi. Tādi, kādi jūs esat. Ar visu to, kas tur ir. Jāši izturēt. Un tad, kad mēs esam to mēģinājuši darīt, tad mēs beigās noslēdzam, kā jūs to zināt, tēvreizes lūkšanu. Kas tāp citu arī ļoti interesanta lieta, jo Jēzus to deva saviem mācekļiem, tad, kad viņi uzstājīgi viņam prasīja, lai tad, nu, beidzot viņš viņiem iemāca lūgt Dievu, Jēzus deva šo vienkāršo lūkšanu, kas mūs atved atpakaļ atkal pie tā, ka meditācija ir daļa no plašāka konteksta. Meditācija ir daļa no plašāka konteksta. Tas nozīmē, ka, draugi, tas nav gluži tā, ka es vienkārši sēžu klusumā un man viss kļūst skaidrs. Tas ir tā, ka tas klusums ir kā tāda specifiska vingrināšanās, tie specifiski brīži. Bet es jūs atgādinu jums to, ko esmu teicis atkal arī iepriekš. Jūsu dzīve notiek arī ārpus meditācijas. Vai ne? Nu, tas nav tā, ka tikai tā, ka tu meditē, nu, tad tu esi kontaktā ar Dievu, un tad, nu, viss notiek, vai ne? Un pārējā dzīvē, nē. Nē. Mēs gammas spēlējam tāpēc, lai mēs varētu spēlēt skaņdāk. Mēs meditējam tāpēc, lai mēs izturētu tīro mirkli. Un tad, kad mēs izturam tīro mirkli, tad mēs izturam arī visu to, ar ko tas mirklis ir aizņemts mūsu ikdienā. Tā ir tā gudrība. Un to mēs mācamies. Bet vēlreiz pašā noslēgumā tas pārbaudes akmens, ja tā drīkst teikt, vai tas lakmus papīrītis, ar ko mēs varam pārliecināties, ka mēs meditējam nosacīti pareizi, ir tieši šī spēja to darīt, kā es to vēlreiz nosaucu, pestīšanas apziņā. Tātad ar šo pārliecību, ka es neesmu atnācis šeit sevi pilnveidot smaga darba rezultātā. Bet es esmu atnācis šeit piedzīvot to dāvanu, kas man ir dot. Piedzīvot to dāvanu, ko es saucu par dzīvi, par Dievu klātbūtni, par šo mirkli. Piedzīvot viņu, izbaudīt. Meditācija ir svētki.
Meditācija ir gaišs brīdis. Un to vienmēr ņemiet pie sirds. Tad jūs varēsiet pareizi visu to pārējo darīt. Tad jūs nebūsiet nomocījušies, tad jums nebūs nepareizas meditācijas. Tad jums nebūs tāda sajūta, šodien man nekas nesanāca. Tur nav kam nesanākt. Vienkārši ir meditācija, kuras laikā jūs esat apgaroti. Un ir meditācija, kuras laikā jūs esat ļoti piezemēti. Un ir meditācijas, kuras laikā jūs konstatējat, man ir miers. Un ir meditācija, kurā jūs konstatējat, man ir nemiers. Brīnišķīgi. Meditācija, kura pamana to, kas jūsos notiek, ir brīnišķīga meditācija. Neatkarīgi no tā, ko jūs pamanat. Un tas ir, ko mēs mēģinam šajos savos meditācijas mirkļos piedzīvot. Labi, draugi, vai ir kaut kas ļoti akūts, ko gribēs vēl pajautāt? Es esmu pārtērējis atkal laiku, bet varbūt ir kaut kas. Nākamreiz mēs tiksimies nākamreiz. 23. Ir nākamā reize. Jā, 23. Jā. Iedomājieties, 23. Jā, meditācija īsi pirms Ziemassvētkiem. Par patieso es, jā. Droši vien. Tātad, es domāju, ka jūsu jautājumā jau ir, protams, arī zināma mērā atbilde. Kas ir ego? Ir dažādas teorijas, protams. Bet kas ir ego? Ego ir mūsu ilūzijas, mūsu pieņēmumi, no kuriem mēs izejam, sevi slikti pazīdami, rīkojamies, darbojamies, neredzam sevi, neredzam citu. Rezultātā daram pāri citiem, daram pāri sev, lai gan it kā bija labi nodomi. Tas ir, kas ir ego. Ego ir tātad dzīve, kura ir tumsā, kura ir ilūzijās, kura ir nekontaktā ar realitāti. Un tur varētu būt nevis tikai 9 tipi. Tur varētu būt daudz dažādi apakštipi. Savukārt patiesais es nav viens. Nu, ja vien jūs ar to nesaprotat kaut kādu tādu vispārēju stāvokli, kur mēs varētu teikt, mēs visi patiesībā esam Dieva bērni, piemēram. Mēs visi patiesībā esam vērtīgi. Mēs visi patiesībā esam mīlestības vērti. Nu, ja jūs tā to saprast, tad es teiktu, jā, varbūt mēs kaut kādā ziņā visi esam vienādi. Un, nu, līdzīgi, līdzvērtīgi vienādi savos pamatos. Bet es ar patieso, es... Saprastu arī to mūsu unikalitāti. Ne tikai to universālo visiem kopējo, bet arī to unikalitāti. Kā reizi, ka man ir kaut kādi, piemēram, lai es saprastu, par ko es runāju, piemēram, man ir kaut kādi mani talanti. Man ir kaut kādas manas īpatnības. Man ir kaut kas, kas man patīk savādāk, es redzu savādāk nekā citi. Ne viss tas ir ego. Tas var būt arī dēļ ego. Tas var būt tāpēc, ka es vienkārši esmu akls. Es domāju, ka es esmu nenormāli garīgs, bet patiesībā, vai ne? Mani vada ļoti merkantīlas lietas. Tas ir cits stāsts. Bet varbūt, ka patiešām manai dvēselē ir kaut kādas raksturīgas lietas, kas mani padara unikālu. Un pat pie patiesā es iepazīšanas piederētos arī šīs lietas, arī šo lietu atpazīšanu un ieraudzīšanu. Ja? Tāpēc priekš manis nav cits definīcijas, kā patiesais es ir vienkārši godīgais es. Cik vien tas ir iespējams. Un eventuāli es sevi no malas nekad līdz galam neredzēšu. Eventuāli tas ir visu mūžu garumā. Tāpat kā es Dievu iepazīstu visu mūžu garumā, tā kā es pasauli iepazīstu visu mūžu garumā, tā es iepazīstu sevi visu mūžu garumā. Ja? Bet kaut kas kopīgs tajā ir.